Vārtus FK Ventspils komandā guvis 6. Numurs Igors Gilmanovs. Rezultāts 0-1. Vārtus FK Ventspils komandas sastāvā guvis 10. Numurs Igors Sigridovs. Rezultāts 0-2. Igors Lapkovskis futbola kluba Jelgavas sastāvā aizvada savu 200. Spēli. Šai apriņai jubilejai par godu viņu sveic futbola kluba Jelgava prezidents Ainārs Tamisāns. Sveicam Igoru! Знаем сильные стороны, хорошая команда, и предполагали, что будет непросто. Да, и где-то этот гол первый, наверное, такой, мы успокоились после него. Так получилось, я так предполагаю, забили быстрый гол, да, и после мы перестали какой-то эпизод, выпал у нас из игры, мы перестали играть, да, дали инициативу, достаточно неплохо, соперник контролировал мяч, да, заставляя нас двигаться без мяча, хотя планировалось другое, да, и поэтому отдать должное, да, соперник был достаточно
в этом плане нас немножко, да, так, не готовы были к этому. Успокоились, собрались, да, естественно, второй гол у нас абсолютно успокоил, да, ну, за что ребятам благодарен, да, были возможности, ну, потом уже позволили себе, так, ну, какие-то и вольности, и ошибки на ровном месте, да, о чем мы говорим постоянно, да, что полная концентрация, только полная концентрация, максимум внимания, только тогда мы можем прогрессировать. Šoreiz ļoti, ļoti slikti nospēlējām spēles sākumu, ielaidām vieglus vārtus un līdz ar to, teiksim, pretiniekus nobīdījām tādā zināmā komforta zonā, jo esot vadībā 1-0 vienmēr šis te, teiksim, spēles pavadiens turās drošāk. Tā pašā laikā gribas teikt, ka mēs bijām maksimāli noskaņot tam, lai šajā te spēlē cīnītos par uzvaru. Visas spēles garumā centāmies atbilstoši savām iespējām uzbrukt un veidot momentus. Veidojam spēli no otrā numura viedokļa, bet brīžiem pretinieks, ja ļauj, centāmies arī ilgāk kontrolēt bumbu. Pirmā lieta, ko uzreiz var teikt, var atzīmēt komandu par labām pārējām no aizsardzības uzbrukumā. Tā pašā laikā aizsardzības darbībās bija problēmas, jo šie te pirmie vārti un arī vēl pāris momenti spēles pirmā puslē, pirmajā daļā liecināja par nevisai veiksmīgu spēli aizsardzībā. Un, nu, ja runāju par uzbrukumu, tad te ir divas lietas. Pirmām kārtām, protams, trūkst individuālās meistarības, jo arī šajās te pārējās, kad vajag iedot divas precīzas piespēles un izvest partneri uz labu sitienu pozīciju, visu laiku pietrūkst, vai piespēle nav precīzi gaitā, vai piespēle vispār netiek izdarīta pārturēta bumba. Nu, ir jāstrādā šajā te virzienā, lai bumba ātrāk uzstātos ne tikai pārējā, bet arī noslēguma stādijā pēdējā piespēlē. Es nevarēju spēlēt vairāk pietiekam būtiski uzbrukošās grupas spēlētāji Bogdaškins, kas ir traumēts, Žatkins, kas nevarēja pret Ventspils spēlēt. Un, jā, mums tur ir problēma. Mums ir problēma kopumā uzbrukumā. Jūs redzēt, cik mēs gūstam vārtus. Ja? Tas ir moments, kas, teiksim, kur mums ir jāpieliek. Un teiksim, tas pats vienīgais uzbrucējs šobrīd Kozlovs, ja? Ir spēles, kad viņam viņas nevedās tik veiksmīgi un kad vajadzētu vai nu viņu nomainīt vai pielikt viņiem klāt vēl kādu spēlētāju, bet tur mums pietrūkst, jo principā pamatsastāvs plus mīnus mums vēl izdevās nokomplektēt, bet uz soliņa, teiksim, tā nebija spēlētāji, kas varētu pastiprināt spēli. Nu, es spēlēju pie sestas vidusskolas, pie trenera Valērija Minalta, un pēc tam, pēc kaut kāda laika, FK RAF un FK Viola apvienojas viena komanda, un tā bija FK Jelgava. Tas bija laikam 2003. vai 2004. gada. 200 spēles vienā klubā, un tev tikai 25 gadus tomēr ir vērā ņemams sasniegums? Jā, es uzskatu to par sasniegumu. Jo daudzi jau no mūsu komandas vai arī daudzi spēlētāji grib jau, nu kā teiksim, augt, spēlēt jau, nu, cita kluba, bet es esmu tāds, ka Jelgavas, tā teikt, patriots. Man jau nav sapnis tur spēlēt Barcelona vai fakam, nu, Manchester United vai vēl kaut kur. Es jau spēlēju tāpat, tā ir mana kā hobija. Tad jau var cerēt, ka tu nospēlēsi maz, vēl 200 spēles. Ja varēšu to līmeni turēt, tad arī spēlēšu, ja tur ar treneri nebūs, tad domstarpības un viss kārtība būs, tad spēlēšu. Ja teiksim, nevarēšu spēlēt, tad cerēšu, ka varēšu tur trenēt pēc kaut kāda laika.